Doma laukumā šo pēcpusdienu pulcējās cilvēki, lai piedalītos zibakcijā Mēs esam Eiropa. Kā saka pasākuma organizatori, vieta un laiks ir ļoti zīmīgi. Mēs ļoti zīmīgā vietā sākam šo zibakciju, šeit Doma laukumā, kur nu, dažus metrus no šīs vietas pirms 20 gadiem tika pacelti Eiropas un Latvijas karogs. NATO karogs jau drusītiņ iepriekš, jau dažas dienas iepriekš bija uzvilkts. Un mēs dosimies uz brīvības pieminekli. Brīvības piemineklis savukārt ir šīs brīvības, drošības, arī labklājības simbols. Starp zibakcijas dalībniekiem galvenokārt gados jauni cilvēki. Jaunieši, kas paši bija vēl mazi bērni 2004. Gada 1. Maijā un kas neatceras, kā bija pirms tam. Mūsdienās jaunieši izmanto visas iespējas, ko sniedz Eiropas Savienība, un ir grūti nosaukt tādu vienu. Tā noteikti ir pārvietošanās, kustības brīvība, preču brīvība, iespēja studēt ārzemēs, strādāt ārzemēs. Mēs esam Eiropā jau 20 gadus, un ja mēs nebūtu Eiropā visu šo laiku, tad mēs varētu būt tādā pašā situācijā kā Ukraina tagad, vai pat sliktāk. Un tāpēc mēs šeit ir ļoti svarīgi, ka mēs arī svinam mūsu 20 gadus šeit. Kādas priekšrocības pats esi izmantojis no dalības Eiropas Savienībā? Nu, primāri Erasmus, noteikti daudz Erasmus esmu arī izmantojis. Erasmus studentu apmaiņas programmu nosauca daudzi. Demokrātija nav pašsaprotama, tā ir milzu vērtība. Skanot dziesmām un atritinot lielizmēra Latvijas un Eiropas Savienības karogus, zibakcijas dalībnieki sāka ceļu uz brīvības pieminekļa laukumu. Viennozīmīgi labāk nekā Padomju Savienībā laikam, tāpēc arī to atbalstam. Tajā situācijā, kādā mēs esam šobrīd, es domāju, tas ir ļoti nepieciešams, lai mēs esam visi kopā. Un jā, stāvam un esam šeit kopā. Gājiena noslēgumā zibakcijas dalībnieki un koris izpildīja Latvijas un Eiropas Savienības himnas. Vita Anstrate, Agars Koveļevskis, Latvijas televīzija.